Es atkal esmu ieradusies Deko Centrs kvartālā, kur vienvieti tiek pārstāvēti vairāk kā 20 vadošie nozares uzņēmumi ar plašiem salonu veikaliem, jaunām un modernām ekspozīcijām. Tas ir ideāls risinājums dizaineriem un arhitektiem, kā arī ikvienam interesentam, kurš vēlas uzlabot savas dzīves telpas kvalitāti. Un mēs tieši tādi arī esam! Iespēja ietaupīt laiku un iegādāties visu nepieciešamo mājokļa iekārtošanai vienviet būtiski ir ne tikai nozares profesionāļiem, bet arī visiem apmeklētājiem. Šodien mūsu uzmanības centrā ir laimīgā dzīvokļa dzīvojamā telpa, kurā apvienojas gan atpūtas zona, gan arī ēdam zona. Es esmu iedomājusies, ka mums ir nepieciešams ērts, stilīgs divāniņš, ēdamgalds ar krēsliem, grāmatu plaukts un iespējams vēl kāds interjera detaļas, par kurām mēs neesam iedomājusies. Labdien! Labdien, Ligita! Tieši tā, sāksim ar divānu. Tā kā divānam man ir paredzētā vieta 2 metri, tad es arī izmantošu to pilnībā. Ļoti svarīga ir krāsu gamma. Mēs varētu ieturēties pie pelēkiem toņiem, jo viss dzīvoklis ir ieturētos toņos. Vai arī būt ļoti oriģināli un izvēlēties kaut ko pilnīgi radikāli citu. Kā būtu gudrāk mūsu gadījumā? Mēs būsim drosmīgi un izmantosim šim divānam tieši šo sirnekļa toni. Kurš ļoti labi izskatīsies visā interjerā. Šis Dānijā ražotais dīvāns ir ļoti elegants, kā arī funkcionāls, kuru varam izvilkt. Un tādā veidā var pa nakti palikt ciemiņu. Tas, starp citu, ir ļoti būtiski. Un līdzās dīvānam atradīsies šis ērtais atpūtas krēsls, kurā tonis arī būs sirnekļa dzeltenais. Jā, tieši tāds arī ir pie mums Super Bingo studijā, un es varu apliecināt, ka tas ir ļoti ērts. Anna, dodamies tālāk, ko vēl mēs šodien apskatīsim? Nākošais svarīgais objekts, ko mēs izmantosim dzīvokli, ir plauktu sistēmas, kur dzīvokli man ir atvēlēta 2 metru siena. Tātad es izmantošu divus šādus plauktus, kā arī konsoli. No kāda materiāla tas būs? Plaukts ir izveidots no melnā tērauda, kā arī imitācijā plauktiņi no koka, kā arī viņš ir vairākās sadaļās. Tātad mēs šeit varam uzglabāt diezgan daudz acīm tīkamas lietiņas. Un kāds būs galdiņš? Tātad par galdu. Galds būs šāda paša veida, tikai apaļais, pie kura varēs nosēdināt līdz pat 4 personām. Kā arī es esmu pieskaņojusi klāt divus ērtus krēslus, kuri būs zaļā tonī, kas padarīs interjeru daudz interesantāku. Vai tas nozīmē to, ka galdu varēs izmantot gan kā ēdam galdu, gan arī nepieciešamības gadījumā darbam? Jā, tieši tā. Šeit viss ir ērts un praktisks un izskatās, ka arī daudz vietas nemaz neaizņem. Tieši tā, tas ir mūsu uzdevums, kā arī izaicinājums. Turklāt mēs nezinām, kāda veida ģimene dzīvo šajā dzīvoklī. Tādēļ interjers ir iekārtots tieši tā, lai viss ir nepieciešamais uzreiz uz vietas. Manuprāt, svarīgi ir arī sīkumi, kas dzīvokli padara par mājām. Ko jūs esat iecerējuši attiecībā uz aksesuāriem? Jā, šobrīd mēs koncentrējamies uz lielajām lietām, bet noteikti neesam aizmirsuši arī par sīkumiem. Tos mēs izmantosim bišķi vēlāk, tas būs kā ķirsīs uz deserta. Kas būs nākamais, ko mēs izvēlēsimies? Nākošais, ko mēs izmantosim dzīvokļa labiekārtošanai, būs tekstils. Tas tur ietilps aizkari, grīdas segumi, kas būtu paklāji, kā arī dekoratīvies pilveni. Un vēl gribētu izcelt, ka būs īpaši izstrādāts dizains palodzēm. Norunāts. Ar dzīvoklim izvēlēto tekstilu interjera salonā siena jau iepazīties brauks mana kolēģi Nora. Ar lielāko prieku gaidīsim. Paldies!